Labvakar visiem, kas mūs šovakar skatās un klausās. Šodien mums ir tāda tēma, kā senioru problēmas un viņu risinājumu. Problēma rasinās celumi. Kāpēc šodien tāda tēma? Tāpēc, ka mums liekas aktuāli parunāt par to, ka daudziem cilvēkiem ir tāds priekšstats, ka vecums tas ir kaut kas tāds absolūti nenovēršams, kas ar mums notiek. Protams, kaut kādā mērā tā ir taisnība. Tikai bieži vien tie priekšstati par to ir absolūti nepareizi. Un mūsu organisms tiek nolietojās un tiek nolietots daudz ātrāk, nekā patiesībā tam tā vajadzētu būt. Un, protams, var arī skumi skatīties ir uz sev apkārt esošiem vecākiem cilvēkiem, tāpēc arī ir šī tēma. Jo arī man gribētu uzteikt, ja paaudze, kurai tomēr ir kaut kāda savu priekšstati, kaut kāda savu viedokli par to, kas ir pareizs dzīvesveids, kas ir pareizs uzturs. Bet šodien šie priekšstati ir ļoti mainījušies. Un nav, ir paaudze, kurai nav tradīcijas dzert ūdeni, kurai ir izveidojies priekšstats par pareizu pārtiku. Pārtika ir pārstrādāta, pārtika tāda, kurā slikti gramojās. Jā. Un šobrīd man gribētu pateikt un nodot to vecākās paaudzes cilvēkiem, kad organismā visas šūnas atjaunojās, mums organismas šūnas atjaunojās visu laiku. Organismas patiesībā reģenerējās, viņa reģenerēšanās spējas ir milzīgas, tikai ir jāmaina attieksme, ir jāmaina sistēma, ir jāmaina arī pati domāšana. Jo es saskaros ar to, ka cilvēks domā, nu labi, cik man ir tikādi, cik man ir, un nu, neko jau es vairāk ar savu organismu nevaru darīt, nevaru izdarīt. Bet pašas slimības un slimību cēloņi ir ārkārtīgi atkarīgi tieši no mūsu dzīvesveida, no tā, kā mēs izturmies pret savu ķermeni, un mainot savus paradumus, mēs arī varam mainīt savu ķermeni, mēs varam mainīt uz labo pusi, atgūt veselību, jo slimība ir vienkārši noteikts organismu stāvoklis. Ja, dažkārt cilvēki domā, ka slimība ir kaut kas tāds, kas pie mums atnāca un ar mani gadījās. Tā tas nav, jo katrai slimībai ir savi cēloņi, savi pilnīgi noteikti iemesli. Un gadu gaitā ir sakrājušies organismā dažādi toksiski produkti. Gadu gaitā ķermenis ir, ar viņu mēs diemžēl gan apzināti, gan neapzināti, neesam pareizi rīkojušies. Un to visu mainot, mēs varam mainīt arī savu eksistenci, savu dzīves kvalitāti, savu veselību, savu ārējo izskatu un arī savu labsajūtu. Un par to mēs arī šodien parunāsim. Zvinu. Jā, nu, es bišķiņ paturpināšu sveicienus visiem, kas mums skatās. Tiešraidē skatos arī cilvēki, tas ir ļoti patīkami, jo īstenībā mēs te šodien runājām, ka droši vien seniori, tie, kam ir šī tēma ļoti aktuāla, viņi noteikti Facebookā šo pasākumu nav ieraudzījuši, ja? Un noteikti šobrīd tiešraidī neskatās. Ja? Un tāpēc droši vien ir atbildība bērniem, tātad jums, ja? Bērniem, mazbērniem, tie, kas pazīst šos cilvēkus, ja, lai šo informāciju līdz viņiem aiznestu. Jo, ja viņi sēž savā informatīvajā laukā, pie televīzoriem, skatās reklāmas, ja, kur tiek iekodēts, ka vecs cilvēks, ja, ir, ja, viņam tikai viens ceļš uz kapiem, un, kad viņam nav citas izējas, kā visu laiku dzert zāles, un ļoti interesanti, man bija saruna, es vienkārši dzirdēju sarunu, ja? Nu, cilvēkiem tiek, piemēram, piedāvāts tas, kad ir jādzer kaut kādu uzturu bagātināti, jāie, vai atjaunot šūnas un tā, un cilvēki, nu, veci viņi saka, nu, kur tad mums pensionāriem tā naudiņa būs, mums jau tās naudiņas nav, un es visu laiku domāju, nu, jā, nabadziņa, viņiem tiešām nav naudiņas un tā. Bet es dzirdu sarunu, ja, četri pensionāri vienā ģimenes tusiņā, viņi runā, ja, un viņi absolūti par normu uzskata to, ja, ka katrs
nevis katra ģimene, bet katras ģimenes loceklis 100 eiro mēnesī tērē zālēm. Un šodien mēs arī pastīsimies, ka tieši zāles ir šo te vecuma problēmu iemesls, viens no ļoti, ļoti nozīmīgiem iemesliem, ja? Jo jebkurš medikaments viņš izjauc absolūti visus procesus organismā, ja? Tātad tam vecajam cilvēkam, pat ja viņš zinātu, ka, teiksim, omega tur par 50-60% samazina Alzheimera slimības sakas un var, teiksim, atjaunot, palīdzēt atjaunot neironus, viņam pat jau vairs nav naudas, naudiņas, ja? Ko, kā šos produktus iegādāties, jo visu viņa naudu ir paņēmusi farmācija, ja? Un šodien mēs arī pastīsimies tās slimības un kuras tiek uzskatītas pa vecumu slimībā un kā viņas tur arī tiek ārstētas vai netiek ārstētas. Principā, vecuma slimības, kā jūs domājat, tiek ārstētas? Nē. Netiek ārstētas, ja? Tātad ir kaut kādas zāles, ja? Kuras it kā kompensē valsts, bet kas tad ir valsts? Tie esam mēs, tie, kas maksā nodokļus, tie ir jauni cilvēki, tie ir bērni, tātad tiek atņemts bērniem, tiek atņemts skolēniem, tiek atņemts studentiem, māksliniekiem un tā tālāk, lai novirzītu šo naudu slimajiem cilvēkiem, lai viņus neizārstētu. Vai? Pieņemsim vēl vairāk iedzīt slimībās, ja? Tātad tas paradoks. Es vienkārši gribu, lai arī jūs saprotat, mazliet padomājat par šo te sistēmu. Es droši vien, es esmu pārliecināta, ka daudzi no jums jau zina, ja? Kas notiek pasaulē, ja? Variet nostīties filmu Zeitgeist, ja viņi ir tātad 6 stundas gara, 3 sērijās, ja? Par šo te pasaules sistēmu. Un tur viens no punktiem trešajā tātad sērijā bija, ja? Īsim konkrēti, ja? Tātad valsts pelna uz slimu cilvēku rēķini, ja? Un tas ir diemžēl diezgan nožālojami, ja? Jo viņš visu mūžu strādā, maksā nodokļus, un tajā brīdī, kad viņš varētu saņemt to savu pensiju un atpūsties un paceļot un vēl kaut ko pabaudīt šo te pasauli, ja? Tātad viņš jau ir tik slims, ka viņš visu to naudu sākumā atdod farmācijai. Vairāk viņam nekam citam, nekādām izpriecām nepaliek, bet viņš arī ir tik slikti jūtās, ka viņš nemaz pat gribēdams, pat ja viņam būtu nauda, viņš nemaz nevarētu nekur papriecāties, ja? Un plus tad, kad viņam jau ir galīgi slikti, pa viņa paša naudu, ko viņš atkal atdod valstī atpakaļ, viņu ieliek pansionātā, lai par viņu tur it kā pārūpētos, ja? Bet šodien mēs parunāsim par tām īpašajām rūpēm un patiesajām rūpēm par saviem vecajiem cilvēkiem, ja? Un arī varbūt padomātu tie, kas ir jauni, tāpēc, ka šīs te problēmas vecuma, demences, Alzheimer un tā tālāk, ja viņas kļūst arī jaunākas, arī locītavu problēmas un tā tālāk, kā mums būtu bišķiņ tā kā jāapdzīvo jau laicīgi, ja? Saprot tas, ka mēs arī būsim veci, ja? Un kā novērst šīs te problēmas un kā ar viņām cīnīties. Nu, lūk, pastīsimies uz 12 orgānu sistēmām un tiešām ar viņām saistītām vecuma problēmām, ja? Tā, pirmo mēs ņemsim centrālo nervu sistēmu. Sadalīsim tā. Centrālā nervu sistēma. Visi zina, ka cilvēkam ir 12 orgānu sistēmas, ja? Pirmā mums ir centrālā nervu sistēma, ja? Nu, kādas ir, teiksim, tieši vecumam raksturīgas problēmas? Vairāk. Vai, nu, ar vecumu saistītas problēmas, kuras tā kā skaitās neārstējumas, neatgriezeniskas, viss, ja tev tāda ir, viss, ja? Demence, Parkinsons. Jā, tieši tā, jā, demence, Alzheimers. Parkinsons. Lai arī mēs to apskatīsimies sīkāk, bet īstenībā tas ir vienkārši toksiskais piesārņojums saskāpšanā, barības vielu trūkums un atūdeņošanās. Ja? Tur nav citu iemeslu. Un ja mēs viņu spējam novērst, mēs varam profilaktēt šo te problēmu. Un ja arī vecam cilvēkam viņas ir, jūs varat viņas arī pareizi viņu kopjot, ja? Tātad uzlabot situāciju par nesik procentiem. Ja? Jo īstenībā Ivetiņa jau teica, ka visas šūnas atjaunojās, ja? Arī nervu šūnas atjaunojās.
Un neironi atjaunojās, ja kādreiz runāja par to, ka nervšūnas neatjaunojās, šobrīd jau ir zinātniski pierādīts, ja? Kad katru dienu mēs varam paņemt 740 jaunus neironus. Ja? Piemēram, asins šūnas dzīvo 127 dienas. Tad jautājums, kāpēc cilvēkam ir spiediens visu mūžu? Ja? Asins spiediens vai biezas asins. Ja? Tad mēs nesaprotam cēloņus un ar cēloņiem neviens nestrādā. Nu, mēs ar to darbojamies. Ja? Tātad nākošā ir elpošanas sistēma. Kā jūs domājat, kādas šeit ir mums ir problēmas? Astma, tā jau ir īstenībā arī bērnu slimība šobrīd mūsdienās, ja tev parazīti ir un tā tad, ja. Bet šeit tiek kvalificēta tieši hroniska sirds plaušu nepietiekamība. Ja? Sirds plaušu nepietiekamība. Un tas jau ir dziļa asins rites mehānismu iztukšošanās. Tas nav vienkārši, ka tur kaut kas tur bišķiņ sāka dzīvot, bet vienkārši asins rite jau ir tik novājinātā stāvoklī, ka nav vairs plaušu un nepietiekamības. Tālāk mums ir sirds asins vadu sistēma. Un šeit tiek traktēta kā tātad vecuma slimība. Tātad, kas arī ir, protams, neārstējama, ja, kā vienmēr visas ar vecumu saistītās problēmas. Ja. Tātad, tā ir išēmiskā sirds slimība. Ja. Un tātad, kas ir šī sirds išēmiskā slimība? Tā ir dziļa, jau atkal dziļa, ilgstoša mikrocirkulācijas un sirds muskuļa barošanas nepietiekamība. Ja. Tātad, jau dziļa. Jau ilgstoša, dziļa, kad jau vairs sirds nevelk, nekas jau tātad mazie kapilāri uz viņu vairs nav ciet, tātad atslēgas vārds mums būs droši vien mikrocirkulācija, ja tajā visā. Tātad ejam tālāk. Kas man tāpas par aknu, kas tāpas sistēma man ir, nezinu. Respektīvi aknu hepatoze. Es nezinu, kas man... Aptaukāno hepatozu noteikti. Jā. Un nevis vienkārši, jā, aknu aptaukošanās. Jā. Es nezinu, kas tā mums ir pa sistēmu? Gremošanas sistēma. Gremošanas. Jā, gremošanas sistēma. Gremošanas sistēma. Nevis vienkārši, ka tur akna kaut ko tur bišķiņ viņā tārpiņš kāds vai vamblīja, bet jau akna. Taukainā aknas hepatoze. Tas nozīmē, ka jaunas šūnas aknā neveidojās, veco šūnu vietā krājās tauki, ja? Un ārs, ka tā esi rengenu, ja? Viņš skatās, nu, ka tur vienkārši nav vairs akna, bet tauku klucis. Ja? To mēs arī iemācamies tā kā profilaktēt. Ja? Mums ir unikāli produkti, par ko mēs varam parunāt. Ja? Nu, protams, pēc tam, ka tā aknu hepatoze ir, tad pirms tam vēl jau paralēli iet alerģijas liekais svars un tā tālāk, jā. Tālāk izvadsistēma un āda. Tā, kas mums tur skaitās? Nu, tas, kas saistās visam mierēm, ar mieru darbības traucējumiem, ja? Nu, vecam cilvēkam īpaši jāpievērš uzmanība mierēm, ja? Jo, ja mēs jaunie uzreiz ejam kolo vadu, mums viss, ja, tā tur dziļu attīrīšanos un viss normāli, ja? Tad vecam cilvēkam nevarēs tā, ja? Jo viņam ir tās nieru membrānas jau varbūt ciet, tur varbūt iekaisumi, un šeit pat neiet runa par nefrītiem. Nefrīti arī, nu, tā kā neskaitās īsti vecuma problēma, jo tā tur ir vienkārši infekcija, ir jātīrās, ja? Bet ir jau tāda vecuma slimība kā nefroze. Nefrozes tātad tas nozīmē tātad vispār aizaugušas pilnīgi gandrīz vai nefunkcionējošas nieres, ja tātad jau sairumi. Nu, protams, pie tā novad, kas arī akmeņi, smiltis, ja, sākumā smiltis, pēc tam akmeņi, un tad jau pamazām viss tur, ja, paliek slikti. Tālāk mums ir reproduktīvā sistēma. Kādas mums liek no vecuma problēmas šeit sistēmā? Tātad, protams, klimaks nav slimība, bet stāvoklis, ja? Bet šis te klimaks vai pārpils klimaksā mēs jau visu laiku runājam, ka klimaks ir tikai praktiski cilvēkiem. Ja? Dabā būtnes, kas dzīvo pēc bioloģiskiem dabas likumiem, viņiem nav. Reproduktīvā sistēma neatsaka, ja? Cilvēkiem atsaka.
Bet šis te klimaks, viņš novad, viņš tā, teiksim, darbojas tādās, nu, ja ir klimaks rasa veselīgam cilvēkam. Nu, es domāju, ka veselam absolūti cilvēkam, kam darbojas akna nieris, viņam klimaks neiestājās. Bet ja, tomēr, ja jau ir klimaks un viņš ir veselīgs, tad tam sekas nav. Bet ja viņam jau ir problēma, ja tam cilvēkam viņš viņas nekādā veidā nerisina, ja, tad reproduktīvā sistēma, teiksim, ar vecumu notiek dažādas fibromiomas un adenomas. Ja, tā skaitās arī, teiksim, ne, nu, vecuma problēma. Ja. Tālāk endokrīnā sistēma. Nu, endokrīnā sistēma, tātad tur mums ir, par ko mēs varam runāt, par cukura diabētu. Būtībā pēc 60 gadu vecuma, ja, statistika katrs sestais saslims ar cukura diabētu. Tātad pārstājam mēs cukuru jau šodien. Ja? Vēlams. Ja. Tālāk esmu, mums ir kaulu muskuļu sistēma, un tur mums ir protams, viss, kas saistās ar destruktīvām izmaiņām, teiksim, kaulu skrimšļaudu, kaulaudos visos, tātad osteohondrozes, ja, artrozes, bet būtībā tā tas ir arī tas pats, ja, mikrocirkulācijas traucējumi, kas noved pie totālas skrimšļaudu, kaulaudu, saiešanas. Mēs vienkārši paliekam, nu, teiksim, vecumā cilvēks, pat nevajag vecumu, ja, cilvēks saka, es tāds stīvs esmu palicis. Nu, no kā, ja? Nu, un tad vecumā arī ir tas stīvums, ja tāds jau šausmīgs stīvums, ja, ka tu pat nevar no gultas piecelties. Bet stīvuma pazīmes jau mēs arī tātad varam uzskatīt par vecuma pazīmēm. Mums sev ir jāpievērš uzmanībā obligāt savai veselībai, ja? Tātad, sekot līdzi šim te, ja, savai lunkanībai un visiem stāvokļiem un tā tālāk. Tālāk, limfātiskā sistēma. Nu, būtībā limfātiskā sistēma pati pa sevi tā īpaši nenovaco. Bet kas ar viņu notiek? Tā kā limfātiskā sistēmā dzīvo mums imunšūnas, ja, tātad intensīvi dzīvojot cilvēkam, ar dažādu parazītu invāziju klātbūtni, vīrusu, baktēriju klātbūtni, ja, nekad neatuiroties, ja. Vienkārši var sākties dažādas ar limfu saistītas problēmas, un šeit ir arī, jo limfa ir mūsu baltā asinis, ja, mūsu tātad kanalizācija, mūsu baltā dzīvības upe, ja. Un īstenībā šobrīd Anglijā ir pirmā vieta būtībā, uzplaukums katram 16. Cilvēkam ir tāda slimība kā limfogranulomatoze, kas būtībā noved pie kā? Beigu beigās arī tas viss. Pie onkoloģijas, jā, un pie ļoti, ļoti tātad, tādām saslimšanām, ko pat bailes vārdos nosaukt. Jā, tātad tas arī mums ir tāds jautājums. Tālāk mums ir imunosistēma. Un kā jūs domājat, kas mums tur notiek ar to imunsistēmu, ar vecumu, ja mēs nedzīvojam veselīgi un neko nedaram? Jūs nespēj reaģēt adekvāti un, teiksim, visu to, kas ir slikts, tā kā neutralizēt. Līdz ar to arī veidojās onkoloģijā un... Imunšūnas netiek līdz galā, jā. Jā. Bet va, tieši kas... Onkoloģiskie procesi, jā. Es teiktu. Jā, jā. Un izrādās arī tas, kad īstenībā timus, ja, viņš atrodas šeit, viņš saucās aizkrūdzes dziedzeris, tā ir vietiņa, kur arī dzīvo un apmācās mūsu imunšūnas. Ja. Un izrādās, ka ar vecumu, ar gadiem, ja mēs nedaram neko mikrocirkulācijas labā, ja, un tā tālāk, aizkrūdzes dziedzeris vienkārši sāka pazust. Viņš reāli pazūd. Ja? Un šeit ir normāli, piemēram, ja normāli cilvēkam aizkrūdzes dziedzeres svars ir 230 grami, ja? Tad pēc 60 gadu vecuma viņš paliek tikai 2-3 grami, citreiz ir cilvēkiem. Ja? Tātad mums ir jāsaprot, ka viss organismā ir saistīts. Ja? Nu, lūk, tālāk mēs ejam. Pēdējā mums sistēma laikam ir, ja, perifēriskā nervu sistēma. Kāpēc man viena pa manas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, vienas pa mazas.
kaulu. Teicu. Bija. Bija. Nu, nekas. Ko tu smējies, Juri? Vispār tev bija jāzina, kura 12. Sistēmas te nosauca. Kura tur trūks, nu jūs būs laiks padomāt, un to mēs izdomāsim visi kopā. Visticamāk, es esmu kaut kur viņu pielikusi klāt pie kaut kādas citas sistēmas, ja? Tā, un periferiskā nervu sistēma, un kas tur ir mums ar to visu? Nu, tas ir tātad mugurkaula atrofija, jā, vertebrālās artērijas nosprostošanās, migrēnas, asins cirkulācijas traucējumi, jā, bet tā, ka mums nosprostojās šis te mugurkaula augšējiet šie te skriemeļi un nenotiek tā asins plūsma, jā. Nu, trakas lietas! Nu, ko, sāksim visu te skatīt. Jā, sāksim droši vien mums ar centrālo nervu sistēmu, jo, nu, kā mēs visi zinām, jā, visas problēmas mums ir galvā, jā. Un ar centrālo nervu sistēmu saistītās slimības, protams, arī skaitās neārstējumus, jā. Tātad tā ir tā vecuma demence, jā. Tas ir Parkinsons, ko jau mēs minējām, tas ir Alzheimers, jā. Un tas viss principā saistīts ar centrālo nervu sistēmu. Un kas tas ir īstenībā? Nu tā, ja tā latviski un ja tā pa vienkāršo, pa nutricioloģisko, nevis vienkārši medicīniski, mēs tagad nosauksim šausmīgos vārdos un domāsim, ak, vai, tas taču nekad dzīvē neārstējās. Ja? Mēs vienkārši, tas, kas mums ir, tas vienkārši saucās tā, ka tā ir... vienkārši noteiktos apvidos iet bojā nervu šūnas un nenotiek neironu šīta impulsu pārvade. Nav kontakts vairs, ja? Ne ar pašam ar sevi, ne ar apkārtējo vidi, ja? Un tā, tikpat labi, kā mēs varam šīs te cēloņus, teiksim, sameklēt pie jebkuras sistēmas, ja? Aizskaļojās asinsvadi. Nedarbojās mugurkauls, aizskaļķojās asinsvadi, tātad, jā, nav vairs, teiksim, neapasiņojās neviens orgāns, ja? Un cilvēkam, kam piemēram smadzenes vai neironi ir vājā vieta, plus vēl varbūt viņam ir kaut kāds intoksikācija, jo nervu šūnas īstenībā pirmās tieši no intoksikācijas. Un par demenciju ir jau pierādīts, ka īstenībā viņa progresē un ir ļoti izteikta tajos apvidos vēl, papildus, ja, esošajiem procentiem, tajos apvidos, kur cilvēkiem ir toksiskais piesārņojums, kaut kāds, vai nu radiācija bijusi, ja, ļoti daudz ar šo te slimību īstenībā slimo tie, kas nodarbojas ar lauksēmniecību. Viss, kas, teiksim, lauksēmnieciskā ķīmija, ja, miglošana, ja, un pie mums, ticiet, man Latvijā nav labāka situācija, ja, es esmu sēdējusi, blakus, teiksim, tur, kur kaut kur, jā, bišķiņ tālāk notiek lauksēmnieciskā, teiksim, audzēšana, jā, lauksēmniecība, un tur vispār nevar palpot, jā, kā, ka tā ķīmija tiek laista, jā, kas notiek, jā. Un ir interesanti tas, kad centrālā nervu sistēma šīs te, nu, tas, ka mēs kļūstam aizmāršīgāk ar vecumu, jā. O, vecums nenāk viens, jā, mums patīk pazoboties vienam par otru, jā, tātad, ja mums jau kaut kur nav, jā, tas īstenībā liekas ļoti, ļoti normāli. Un tas, ka cilvēks, teiksim, vecumdienās nesaprot daudzas lietas, tas, ka viņš aizmirst, ka viņam ir šīs demences traucējumi ļoti spēcīgi, jā, visi uzskata to par normu. Neviens nemeklē intensīvi risinājumus vai cēloņus, lai viņu novērstu. Jo tiek iekodēts, ka tā ir norma. Ja? Tātad veci planprātīgi, teiksim, cilvēki vairumā, ja? Tas ir normāli. Ja? Un ir interesanti, kad sasniedzot 60 gadu vecumu, ja, teiksim, 60 gadi, un tad ir ik pēc 5 gadi dubultojās. Ar Alzheimera demences, teiksim, cilvēku skaitu. Ja? Ko tas nozīmē?
Nu, un Pasaules veselības organizācija ir aprēķinājusi, ja, kad ar demenci sirkstošo cilvēku skaits līdz 2030. Gadam sasniegs 66 miljonus. Bet 2050. Gadā jau būs 115 miljoni. Un tagad paklausieties šos te skaitļus. Un viņu aprūpei jau šobrīd tiek tērēti 400 miljārdi eiro. Ja? Normāli 460 miljārdi. Un tātad demence, jā, apmēram 40 līdz 70% tie ir Alzheimers, bet 25% šai te vecuma demence iemesli ir asinsrites vienkārši traucējumi, jā. Nu, un tad pārējais varbūt vai nu pēc traumām, vai nu pēc pārciestiem insultiem, jā. Kad tiešām bija trauma, un ir tiešām, jā, traumēt šis te kaut kāds jau smadzeņu daļa kaut kāda, jā. Un skatrs, ka viņš jau kaut kas, jā. Vai arī ir bijis insults, un tur tātad ir arī asins, un tur, nu, teiksim, ja, aiz viss tur šis rajons ir nefunkcionējošs, ja? Bet principā, kā to īstenībā var jau pēc sevis, nu, kādas pazīmes ir, ja, cilvēkiem, kā jūs domājat, nu, kas jau vēl nav it kā seniori, bet kas gribētu saprast, vai viņam netuvojās Alzheimers, jo es vienkārši, es gribēju nostīties vienu filmu, bet man bija ļoti grūti viņu skatīties. Tur bija par vienu institūtu, ļoti, tā bija dokumentāla faktu pamata balstīta filma par sievieti, kas saslim ar Alzheimeru. Viņa bija ļoti gudra sieviete, viņa bija zinātniece, viņa bija pasniedzēja universitātē, un tad visu filmu rādīja, kā viņa cīnās ar to Alzheimeru, ka viņa pamazām nevar to. Neviena vārda par to, ka viņa ir jauna sieviete, ka neironi atjaunojās, ja? Par kaut kādiem risinājumiem, nē, ajajaj, visiem tik žēl, un visi raud pie televizora, ja? Cilvēks iet bojā ar Alzheimera slimību, zaudē darbu, zaudē visu, atbalstam, ja? Mīļākais teiciens, teiksim, mēs par lūksimies par tevi, ja? Bet, nu, reāli, īstenībā, tomēr, man liekas, nesaprotu, kāpēc nav risinājumi pateikti cilvēkiem, ja. Es īstenībā, kad par demenci lasīju latviešu saitos, tas, kas ir medicīniski, neviena vārda nebija par, nu, teiksim, par profilaksi vai nebija par atjaunošanos, par neironu atjaunošanos. Nebija neviena vārda. Tagad vēl jaunums izrādās ir veica operācijas, kas smadzenēs stimulē afidus, bet ļoti dārgas. Ļoti nenormāli dārgas, visiem nav pieejamas, ja. Tātad lūdzu parunāsim mēs šodien par to, kā mēs varam palīdzēt saviem vecajiem cilvēkiem stimulēt smadzeņu afidus un atjaunot neironus. Ja? Nu, pirmais un galvenais šis te vārds, ja. Nu, pirmās pazīmes īstenībā es jums nosaukšu, tātad stīvums, lēnīgums, ja, tāds. Ka jau vairs negribās tik ātri nekur skriet, ja? Ka negribās jaunas lietas apgūt. Ja? Kādreiz tu gribējās tur skriet kaut ko, ja? Tagad neko negribās, jāpiespiežās. Ja? Tālāk ožas zudums izrādās. Ja? Arī var liecināt par to. Es zinu, ka daudzi par to sūtās par ožas zudumu, ja, kad nav. Tātad tas nozīmē arī, ka šeit neironi nefunkcionē pietiekoši. Izrādās arī depresija. Ja. Tāpēc, kad arī depresijas gadījumā arī ir tā, kad iet bojā tie neironi, kas atbild par dopamīna sintēzi. Tātad par šo te laimes hormonu sintēzi. Un tāpēc mēs arī parunāsim, kā mums viņus arī stimulēt, jo mums īstenībā dabā un ir vielas, kas to dara vienkārši lieliski, ja, un par pētījumiem. Tātad, nu, īstenībā par Parkinsonu runājot, ja, tātad pirms vairākiem gadu desmitiem izrādās šiem pacientiem bija dotas tādas zāles, ja, ka viņi īstenībā 10 gadu laikā nonāca uz gultas un tikai trīcēja. Ja. Tagad it kā esot baigi kruta ārstēšana, bet nu neesmu nevienu redzējusi izārstēt cilvēku. Ja. Tā,
Nu, lūk, kas tad šo te neironu barošanai, protams, ir pirmais vārds īstenībā kāds? Par attīrīšanos mēs runāsim, runājot par gremošanas sistēmu, bet, protams, ka šie te baseini visi ir jāattīra, ja? Tātad mēs pakāpeniski dzīves laikā sevi uzkrājam ļoti, ļoti daudz sārņu. Un šie sārņi aiziet arī starp šūnu vidē, starp šūnu šķidrumā. Un vienkārši šādā vidē neirons, ja? Toksiskā vidē neirons nespēja vairs funkcionēt. Piemēram, ja mēs zinām, kā uzvedās alkoholiķi, ja? Vai tad, kad ir, teiksim, dzēruma delīrijas, ja? Viņi ir runā neadekvāti, neko neatcerās, viņam viss tur pazūd, ja? Tas pats notiek, ja īstenībā arī vecumdienās, ja? Nu, praktiski, tikai vieglā formā. Ka tas cilvēks kļūst neadekvāts, viņš sāk neatcerēties, viņam tad tas baseins ir jāattīra. Baseins ir jāattīra un arī jāuzlabo mikrocirkulāciju. Ja? Un mikrocirkulācija, ko es īstenībā veciem cilvēkiem iesaku, arī kuram cilvēkam, ja? Mēs šeit visi to daram, ja? Ir tāda ļoti burvīga programma, Coral Detox. Ja? Tā ir tāda kaste. Tur iekšā ir 4 produkti, kuri tiešā veidā palīdzēs nodrošināt atjaunot šos te neiroimpulsu pārvadi un mikrocirkulāciju. Ja? Jo es tev esmu rādījusi lekcijās, bet šodien īpaši uzsvēršu. Mums ir neironi, šīs te smadzeņu šūnas, kurām ir jāatjaunojās un kurām jābūt pabarotām. Ja? Un uz šiem te neironiem iet ne jau asinsvadi milzīgie. Nē, tur iet un šos te neironus baro tikai vienīgi maziņi tādi kapilāriņi. Un pa tiem kapilāriņiem var iziet viens mās eritrocīts. Ja? Tātad tas ir vienkārši zem mikroskopa redzams tikai process. Ja? Tātad mums visiem šiem te kapilāriem jābūt ir tīriem un asinīm ir jābūt šķidrām. Ja? Normālā konsistence. Un kā mēs varam vienlaicīgi šķidrināt asinis un iztīrīt asinsvadus, ja? Šī ir tā programma Coral Detox. Tāpēc tas ir tā kā 2x2x4 ikdienas lietošana, arī startā mēs varam ar viņu sākt vecam cilvēkam, ja? Tātad tas ir ūdens, Coral Mine, kurš šķidrinās asinis, ja? Tur ir 70 mikro makro elementi jaunu veidā, kas palīdzēs uzturēt skābi sārmu, tātad asins pH līmeni. Ja? Ja asins pH ir sārmainas normālā, teiksim, līmenī, ja? Tātad mums šīs asinis nesabiezē. Viņas mums ir normāls un šķidras. Ja? Tātad Coral Mine 70 mikro makro elementi jaunu formā izveda toksiskas vielas, ja? No nierē un palīdz nieru arī, teiksim, membrānu filtrāciju veikt, ja, organismam. Un otrs produkts, no kā mēs veidojam šo te ūdeni, mēs šeit te Coral Mine paciņai uz 1,5 litru pieliekam klāt vienu H5. Ja? H5 vispār, ja, ir zinātniskie pētījumi, ka arī antioksidanti, ja, viņi ir kā saka, bāzes elements numur viens mikrocirkulācijas atjaunošanai un neiroimpulsu pārvedus nodrošināšanai un vecuma demences samazināšanai. Un H500, ja, mums ir pasaulē spēcīgākais antioksidants. Ja. Viņš reāli palīdz atjaunot šūnu darbības spējas, tātad viņš arī šim te neironam piegādā enerģiju, ja, un kopā ar H500 tīra šī šos no asinīm, tātad tīra ūdenī šķīstošos toksīnus un palīdz atbrīvoties nierēm. Ja? Un nākošie divi produkti, kas mums ir Coral Detoxā, ir Coral Lecitīns un asimilators. Ja? Nu, lecitīns, mēs zinām, ka smadzenes mums ir kādas. Daukainas. Jā, bet tas nenozīmē, vai ne, ka mēs vecam cilvēkam ieteiksim visu tagad ar eļļām, ja? Ar transtaukiem aizrauties nekādā ziņā, jo šie transtauki nobloķē tieši to šūnu darbību, ja? Bet labie tauki vai fosfolipīdi,
mūsu smadzenēm ir barība numur viens, ja? Jo visi neironi, teiksim, nervu šūnu mielīna apvalki, viss tas tā mielinizācija, ja? Viss, kas savieno neironu ar neironu, ja? Viņš tā kā aptinās šī te informācija, lai vispār kaut kas savienotos ar lecitīnu vai ar fosfolipīdiem, ja? Viņi ir ļoti svarīgi. Plus, vecam cilvēkam taukainā akna, ja, kas nevada žulti vairs ārā, līdz ar to nevar sagramoties pārtika. Ja. Tātad mums vajag arī palīdzēt atbrīvoties aknai. Ja. Un lecitīns ir burvīgs produkts, kas tīra arī aknas. Un palīdz tam cilvēkam vecajam sagramot pārtiku. Ja. Tātad gan atmiņa, gan neironī, gan hormoni, ja. Tātad viss, gan arī enerģija. Ja, jo bez daugskābēm mums nav nekādas enerģijas, ja? Mums nekas nenotiek organismā. Un asimilators. Asimilators ir gremošanas fermenti. Viņi mums palīdz sašķelt visu, kas mums ir, teiksim, apēst, ja? Un viņi stimulē aizkuņģa dziedzera darbību. Viņi atvieglo aizkuņģa dziedzeru, jo bieži vien vecam cilvēkam ir problēmas ar šīm lietām, un līdz ar to asinīs visu laiku nonāk visādi mēsli. Ja? Nu, lūk, tātad enzīmi. Plus enzīmi vai fermenti, viņi lietoti tukšā dušā, viņi izsūcās caur asinsvadu sieniņā, iekļūst asinsritē uzreiz, un caur asinsriti tīra audus. Viņi tā kā tīra vispār organismu no visiem piesārņojumiem, no sārņiem, kas ir uzkrājušies organismā. Un vecam cilvēkam, ticiet man, viņu ir ļoti, ļoti daudz. Ja? Un abi divi kopā, teiksim, lecitīns ar asimilatoru, viņi palīdz atbrīvot aknas un tīra no asinīm tauko šķīstošos toksīnus ārā. Tātad holesterīnu, nogulsnes, nepārstrādātas molekulas, līdz ar to atbrīvojot šo te... atbrīvojot kapilārus, protams, lēnā garā, varbūt ne vienā dienā. Nu lūk, tātad četri produkti tīra izvedsistēmas jau sākotnēji, baro neironus, plus palīdz šiem te kapilāriem pamazām atbrīvoties, neironiem atjaunoties. Ja? Jo parasti cilvēks saka, nu ko tad meitiņ, tu man tagad, ja? Nu jūs tur visi jauni, jūs tur atjaunoties, es vecs neatjaunojos. Ja? Šūnas atjaunojās visos vecumos vēl vienreiz iestāstiet, saprotiet, jo tad, kad tikai tad, kad mēs tam cilvēkam izmainīsim to programmu, kad mēs viņam parādīsim to zīmējumu, ja? Es jums varu aizsūtīt, kam interesē, ja? Ka rekur viss atjaunojās, ja? Nervu šūnas smadzenes atjaunojās, skrimšļi atjaunojās, tātad akna atjaunojās, ja? Izrādās, teiksim, kuņģa gļotāda atjaunojās 5 dienu laikā, ja? Āda varbūt jaunam cilvēkam vienā mēnesī, bet vecam 40 dienās, ja? Bet, un smadzenes atjaunojās gada laikā. Varbūt, protams, ja jums ir 85, viņa atjaunosies 2 gados, bet atjaunošanās procesi notiek visu laiku. Ja? Mums viņam ir jāiekodē, teiksim, pavisam cita informācija. Ja? Un mums ir pieredze, ļoti laba pieredze, kad veci cilvēki, kuris, teiksim, jau bija jau viss, viņš saka, es vairs neko nesaprotu. Man jau ir apnikušas tās zāles, jo vairāk es viņas dzerījos. Līdz tā, man paliek, viņš vienkārši šo te naudu, ko viņš gāja uz aptieku, viņš sāk. Teiksim, atjaunot savu organismu, un viņš pēc kaut kāda laika, viņam vairs zāles ir no vajadzīgas, ja? Viņš to var izdarīt, tas ir pierādīts. Nu, lūk, tātad, ja mums vēl ir, ja ir depresīvi stāvokļi, tātad šī ir mikrocirkulācija un barošana vienlaicīgi, ja ir depresīvi stāvokļi, ko mēs ņemam palīgā? Mums ir burvīgs augsts, ja. Staucās viņš grifonija. Tātad burvīgs augs grifonija. Arī viela 5-HTP ir zinātniski pierādīts, ja, kad viņa iedarbojās uz Parkinsona slimību radītām problēmām. Ja.
tas, kas tur ir 5HTP, šī te aminoskābe. Tas ir augs, kas pārvērš stresa hormonus serotonīnā. Un pēkšņi šim vecam cilvēkam ja, uzlabojās mikrocirkulācija, viņam pēkšņi rodās labas sajūtas, viņš sāk domāt varbūt labas domas, varbūt šodien kaut ko jauku izdarīšu, varbūt vispār kaut ko izdarīšu. Ja. Jo, ja, nu, to jūs varat droši ja, pa kapsulai divreiz dienā vai vēršieties pie Īvetas vai man rakstiet. Ja, tā, mēs pastāstīsim tās schēmas, kādā veidā visu kombinēt kopā. Ja. Tālāk, vēl mums neironu atjaunošanā, protams, piedalās aminoskābes, ja, bet to pēc attīrīšanās. Ja. Īstenībā aminoskābes tiešā veidā, productivity, ja, tātad tiešā veidā, tātad šis te neirons praktiski sastāv no aminoskābēm. Un tas, teiksim, arī vecais cilvēks, kam tiek sākumi, mēs dod šūnu uzturu kvalitatīvu, ja, viņš jūt, ka viņam beidzot ir viela, no kā veidotiem šiem te neironiem, ja. Jo jūs saprotat, vecam cilvēkam kuņģis netīrs, zernas netīras, ja, izved sistēmas netīras. No kā viņam sintezēsies šie te jaunie neironi, ja. Nu, nu ne no kā, ja mēs neiedosim kvalitatīvu šo te neironu barību, ja. Nu, un, teiksim, aminoskābes tiešā veidā palīdz atjaunot šos te neironus, ja, un pie tam ļoti ātri, ja, viņas jau pēc 23 minūtēm ir asim šūnā, ja, tātad tas reģenerācijas process var notikt ļoti, ļoti ātri, vienkārši vajag mēģināt un vajag dot, ja. Nu, lūk, protams, man ir jāpasaka arī ar to, ka vecu cilvēku nevajag vispār žēlot. Vistrakāk klājās tiem, nevajag smieties, kurus ļoti, ļoti uzpasē. Ak, tu nabadziņš, tu esi vecs, tad necelies, necelies, Dieva dēļ necelies. Mēs tev visu apnesīsim, mēs tev šito izmazgāsim, mēs uz veikalu aiziesim, tu galvenais sēdi. Bet kas notiek ar cilvēku, kurš vispār neko jaunu nedara, ja? Tad viņam vispār, tad viss atmirst, ja? Principā viņam jādod ir žara. Mācīties ir būtībā, ja, lielākā profilakse mums ir vienlaicīgi viņam dot darīt 10 jaunas lietas, ja? Un arī paši, ja jūs jūtat, vai šitas man kaut kā nepatīk, man ar tiem datoriem, nē, es uz jūsu speciāli pierakstīšos uz kursiem, un mācīšot izdarītās lietas, ja? Jo tikai tad, nu kā, mums principā mēs izmantojam apmēram 30% neironu saites, neironus, ja, kas mums ir galvā piedalās. Bet 97, nu, tātad šie 3% aizgājas darbu, atnācu mājās, nolasīja lekcija, aiziet, un, nu, labi, lektori, protams, mācās visu laiku, mums ir bišķiņ savādāk, mēs izlaika tur, kā. Bet, nu, principā, vairums cilvēku dzīvo, ja, tā, viņam viss ir ierasts, viss zināms, šitā tā, ja. Un 97% sanāk neironu, viņi nav atpakoti vispār vaļā, ja. Bet ideāli, jau, ja mēs vispār no tiem 3% paceltos uz 10%, ja, vai bišķiņ 20, ja. Tad, ko tas nozīmē, mēs mēram izmantojam tikai 3% organizma rezerves, ja, tas, kas mums tur viss ir. Un tos atpakot neironus mēs varam tikai tad, kad mēs daram to, ko mēs nekad pirms tam neesam darījuši, ja. Nu, lūk. Galva jābūt taisni, mugurē vienmēr ir jābūt taisni, lai tātad mums jāsaprot, ka caur šajieni iet lielā artērija, kas piegādā un tālāk mazie kapilāri sadala uz neironiem šo te visu asiņu un barības vielas un enerģiju, ja. Ja mums te visu laiku ir nosprostojumi kaut kādi, ja, ja mēs šitādi sakumu puši staigām, mums ir, nu, vienkārši nesakojam līdzi savai, teiksim, stājai arī vecam cilvēkam rodās šīs te, ja, pleci, un viss tur saspiests, un nekas tai galvai nav, ja, viss tur slikti. Plus vēl arī, kamēr neesat galīgi šitā, ja, kamēr nav jautājumu dzīvē, neesam pārvērtušies, ir jāvingro. Un nevis svaru stieņi jācelā, bet jāstiek, jāloka šitā un tā un visādies tā elastība. Ja? Tātad elastība, ķermeņa elastība ir mikrocirkulācijas nodrošinātājs. Ja?
Jo, ja mēs tikai dzersim ūdeni un gulēsim absolūti visu dienu gultā, mums arī nebūs nekāda mikrocirkulācija. Tā. Protams, vecam cilvēkam tas, kas ir aizgājis pensijā, piemēram, Ķīnā pensiju vispār nav. Tātad šis te cilvēks, viņam ir mērķis, ja, uz visu atlikušo mūžu līdz nāvumam šķirst. Kāda mūsdienu pensionāriem ir mērķis? Ātrāk aiziet pensijā. Un tad, kad viņš aiziet pensijā un kļūst nevienam nederīgs, viņš pakāpeniski aiziet bojā. Jo praktiski cilvēks, kurš nevienam ir, nevienam nav vajadzīgs, kuram nav dzīves mērķa, ja, kā sauc šādu būtni? Parazīts. Un gluži neapzināti, viņam liekas, ka viņš aizies un tagad priecāsies par dzīvi, bet viņš vairs nevajag papriecāties, jo viņam liekas, ka viņa dzīvē nav vairs nekāda jēga. Ja? Un plus vēl viņš arī slikti jūtās, ja? Tātad vienmēr vajag izmirdzīt mērķi. Nu viens no mērķiem vecam cilvēkam varētu būt vai vecākam cilvēkam stādīt par mērķi, ka es pašu pats sevi apkalpošu, ja visu izdarīšu, līdz 120 gadiem. Ja? Jo principā cilvēkam jādzīvo līdz 120 gadiem, un viņš nedrīkst slimot, viņam nav jābūt nekādām problēmām, ja? Un viņam būtu jābūt pilnam enerģijas, un tātad līdz šim te 120 gadiem. Un kāpēc mūsdienās cilvēks nemaz negrib dzīvot ilgāk, tāpēc, ka viņš skatās uz tiem saviem, nu, vai uz citiem cilvēkiem, vai uz saviem radiniekiem, viņš domā, nedod Dievs man nodzīvot tik ilgi, ne, ja? Tā kā taisīšos jau uz to kapsētu ātrāk, un viņš pats sevi arī iekudē, ja, jo viņam liekas, ka tas ir šausmīgi, ja, būt 60 vai 70 vai 80 gadu vecam, tas ir, nu, viss, ja. Tālāk vajag iemācīt vecam cilvēkam elpošanas tehnikas. Četras ielpas, piemēram, un arī pašiem atcerēties vienmēr ievilkt elpu, ja, tā kā sēžam kaut ko pat jūtat, ja, arī paši, ka neelpojam, vai... Vienmēr jāpot, izāpot, ja? Jāiemācās dziedāt, jāiemācās dejot, jā, jo arī dziedāšana, tātad nervu nomierināšana, elpošanas tehnikas, visas, kas saistās ar elpošanu, dejošanu un tā, viņas visas nomierina centrālo nervu sistēmu, ja? Nu, lūk, tā kā mērķi, nodarība, meklējiet savu pielietojumu, pat ja esam aizgājuši pensijā, vienmēr var iesaistīties. Nākiet pie mums, mēs jums iemācīsim, kā lasīt lekcijas, strādāt ar cilvēkiem, palīdzēt cilvēkiem, attīstīt smadzenes un darīt labas lietas, ja. Nu, nevajag sēdēt mājās un domāt, ka tagad dzīvē ir pilnīgākā laime, jo tad sākās uzreiz novecošanās procesi, ja. Nu, tas tātad par mēru sistēmu, protams, schēmas zvaniet rakstiet, ja, bet, nu, apmēram jums jāsaprot, ja, ka visu var atjaunot. Tālāk, Ivetiņa mums... par nākošo problēmu, ko mēs varam darīt, tas ir gremošanas traucējumi, ja? Gremošanas traucējumi, intoksikācija un tā tālāk. Nu jā, viņa arī to pateica, par, kāpēc es arī šo tēmu ierosināju, tāpēc, kad man arī tomā vecāk cilvēki, un ir tā, ka tiešām man ir kāds tūs cilvēks, kuram ir 90 gadi, un es visu laiku dzirdu šo frāzi, kad ļoti žāl, ka esmu nodzīvojis tik ilgi, ka tā dzīvo, tā dzīves kvalitāte, kāda man ir tagad, patiesībā negribas dzīvot. Ja? Tiešām tā dzīves kvalitāte ir diezgan bēdīga, un otrs mans gadījums, kāpēc ievosināju šo tēmu, kad arī kāds man tūs cilvēks pirms vairāk kā 10 gadiem, sāku lietot antidepresantus, jo bija depresija, sāku lietot antidepresantus. Un, protams, ka es redzu, ka tās sekas, diemžēl, ir tiešām ļoti bēdīgas, ka tiešām tas prāts ir vairs nav tāds, kā gribētos. Tā ir tas, ko mēs saucam par vecumu demens, un ir diezgan skumji uz to skatīties. Un vēl skumjāk man ir tāpēc, ka tajā laikā, kad ar šim cilvēkam radās problēmas, man nebija šīs te zināšanas, un es nezināju, kā palīdzēt, un man likās, ja cilvēkam ir depresija, tad viņam ir jālieto antidepresanti, un viss ir kārtībā. Bet, diemžēl, šī tā antidepresanta lietošana ir bijusi daudz gadus, un atskaitot vienkārši
tad, kad šie preparāti iedarbojās kādu laiku, tad, protams, ir kaut kādi uzlabojumi garstāvokļa ziņā. Bet kopējā veselībā strauji bija gājis uz leju. Un ar šodien zināšanām, protams, kad es izvēlētos pilnīgi citu ārstēšanas veidu, pilnīgi citu attieksmu, man būtu bijusi šī te iespēja palīdzēt, bet nu, šobrīd jau es teiktu tā, ir nedaudz par vēlu. Ja? Jo tad, kad cilvēkam mainās psihe, tad arī viņš dažādas lietas, jaunu ievedumu savā dzīvē, dažādu ieradumu maiņu uztver jau, nu, teiksim tā, nespēja uztvert un nespēja to ieviest savā dzīvē. Un tagad es saprotu, ka patiesībā šīs te depresijas iemesls ir gremošanas sistēma. Ja? Izklausās, kā tas var būt saistīts, kā tas vispār ir iespējams šī saistība, bet saistība tiešām tur ir, un šobrīd jau zinātni to pierāda, ka zarnu trakts, tas ir nosaukts par zarnu traktā mikroflora, un viss ir nosaukts par mikrobiomu, un šobrīd to jau zinātnieki pierāda, un ir jau ieviesis tāds termins, ka tās ir mūsu otrās smadzenes. Ja? Un patiesībā tas, kas notiek zarnu traktā, ir ļoti cieši saistīts ar visu to, kas notiek organismā. Un tā saistība ir daudz, daudz reižu lielāka, nekā mums tas dažkārt šķiet. Jo pārsvarā, kāpēc tas tā ir? Tāpēc, kad nu, cilvēki uzskata tā, ka ar ko mēs asociējam zarnu traktu, ka mēs pārdam, tur tiek sagremota pārtika, un viņi tiek izvadīti. Jā, protams, arī ir tās zināšanas par to, ka barības vielas uzsūcās, un tas ir arī viss, tas ir tas pamats, par ko, kā mēs, teiksim, redzam to savu zarnu traktu un gremošanas sistēmu vairumā gadījumu. Kas tad notiek ar mūsu gremošanas sistēmu zarnu traktu gadu gaitā, un kas vispār notiek ar pārtiku? Lieta tāda, ka lai cilvēks būtu veselīgs, lai viņam pietiktu visas svarības vielas, ir pierādīts, ka cilvēkam būtu jābūt svaigādājam. Ja jau tikai no svaigas pārtikas mēs pilnībā varam uzņemt olbaltumvielas, uzņemt vitamīnas, minerālus, kuri, diemžēl, pārstrādes procesā visi iet bojā. Un arī pats galvenais ir fermenti, jo fermenti ir nepieciešami visiem gremošanas procesiem. Mēs ēdam ļoti daudz, ēdam ārkārtīgi daudz pārtikas, termiski pārstrādātu pārtika, kuru, diemžēl, kas ir ļoti smags uzdevums mūsu zarnu traktam, to visu pārstrādāt. Un ir pat tāda teiciena, viņa diemžēl atbilst patiesībai, ka mēs ar nazi un dakšiņu savu rokam kapu. Un es pat izlasīju vēl skarbākus teicienus, ka zarnu trakts vecam cilvēkam ir tā vieta, no kuras nāk nāve. Un ēdienas, kuru mēs nesagremojam, apēd mūsu. Nu, ļoti skarbi, bet patiesībā tā tas arī ir. Tātad, kas attiecās uz zarnu traktu? Zarnu trakts veido otru lielāko mūsu organismu virsu un aizņem apmēram 250 līdz 400 kvadrātmetru. Un dzīves laikā tam iziet apmēram 60 tonnas caur barības. Un tajā ir vairāk nekā 1000 sugu mikroorganismu, kuri dzīvo zarnu traktā. Un tam ir ārkārtīgi liela nozīme mūsu veselības saglabāšanā un veselības nodrošināšanā, gan arī slimību izcelsmē. Galvenā zarnu trakta funkcijas tātad ir barības sagremošana un sūkšana, atlikušo barības vielu izvadīšana. Bet maz mēs zinām par to, ka tā ir arī endokrīnā funkcija. Zarnu traktā veidojas 95% serotonīns. Jā, un tātad serotonīns ir tas mūsu dabiskais antidepresants, un tikai 5% veidojas galvas smadzenēs. Tātad, ja zarnu trakts ir netīrs, viņš ir piesārņots, tad līdz ar to serotonīnu, ja tur nav labās baktērijas, tas mūsu saucamais mikrobioms, tad līdz ar to arī serotonīna sintēze būs neiespējama, ja, vai ļoti, ļoti, ļoti minimāla. Tātad arī zarnu trakts nodrošina imūnās barjeras funkciju, kad organismā viņa aizsargā organismu no toksisku un kaitīgu vielu iekļūšanas asinsritē. Un tā ir labo baktēriju dzīves vieta.
un mūsu zānu traktā ir 1 līdz 3 kg labās baktērijas. Simtiem triljonu baktērijas redz, kad dzīvo. Tātad tā, un tā ir milzīga bioķīmiskā laboratorija, kas nodrošina to vispār uzskatu, tātad es teicu, par atsevišķu orgānu cilvēku organismā, par mikrobiomu, kas nodrošina gan barošanu, gan barības vēl pārstrādi, imunitāti, un pat arī nosaka mūsu, kā izrādās, arī nosaka mūsu uzvedību. Ja? Pat tik nopietnā iedarbība ir tātad šīm te baktērijām. Un šobrīd ir pierādīts tieša saistība starp slimībām, starp autismu, audzējiem, ja, tad ir zināms, ka cilvēkiem ar onkoloģiskām saslimšanām ir netīrs zarnu trakts, kurā nav šīs labās baktērijas, jo viņas ir absolūti minimālā daudzumā. Tas ir celiakijas, kolīta, diabēta, egzēmas, izkaislītās sklerozes, tad arī parkinsonismu iemesls, ja, un sirds slimību un aptaukošanās iemesls. Ja, un mums liekas, ka zarnu trakts un sirds slimību un infarkts infarkts, insults, ja, kāda tur ir saistība, ja, bet šis te augstais tauku līmenis, holesterīns, aizdambēti asins, var, tātad tur veidojās šīs te arī sirds saslimšanas, ja, jo ir viena no milzīgām problēmām ir tā, kad arī šobrīd to arī uzskata par tādu, kā cilvēks ir atkarīgs no ēdiena, ir tā saucamā ēdiena narkomānija. Un pat ir tādas situācijas, ka cilvēkam pasaka, ka viņš varētu dzīvot, ja viņš badotos, ja viņš atteiktos no ēdiena, bet cilvēks ir gatavs patiešām mirt, bet tikai neatteikties no šiem saviem lieliskajiem ieradumiem no ēdiena. Ja? Un ir arī tāda ļoti skarba lieta, ka Ļeningradas blokādes laikā, kad cilvēki patiešām badojās un ka viņiem nebija ko ēst, tad nebija neviena infarkta un neviena insulta. Ja? Ka patiesībā kaut kādā mērā tā veselība bija labāka tā nekā šobrīd, kad ir pieejams ļoti daudz barības vielas un kad cilvēks var paēstīt, cik viņš vēlas. Un arī ar vecumu, teiksim, svara izmaiņas mēs uzskatām par normālu lietu, mēs uzskatām, ka viss ir kārtībā, ka cilvēks paliek apaļš. Ja? Ka tas ir absolūti normāli. Bet cilvēkam tā nevajadzētu būt, viņam vajadzētu nodzīvot dzīvi ar to svaru, kāds viņam ir, bet svara, liekas svara veidošanās, protams, arī pēc zināma vecuma, protams, arī tas ir jaunos gados, ir saistīts ar to, ka izvads sistēmas ir aizdambēts, mēs nespēj veikt savu funkciju, un, protams, arī ar hormonālās sistēmas aktivitātes zudumu, vispār cilvēku aktivitātes, nu, ierobežojumiem vecumā, ja, ar visam šīm te saucamajām vecuma kaitēm. Un līdz ar to arī, protams, tās sakas ir tādas, kā viņas ir. Kādas tad ir šī te mikrobioma, jeb zanu trakta iekšējās tās vides funkcijas? Viņam ir aizsaka funkcija. Tas darbojas pat nelabvēlīgām baktērijām. Tad cilvēkam ir tā, vai nu viņam ir labās baktērijas, tās ir tās acidofīlās baktērijas, vai viņam būs nelabvēlīgā mikroflora. Ja, labās baktērijas nodrošina nodrošina arī, lai nevairotos sliktās baktērijas, lai parazīti nebūtu aktīvi zarnu traktā, lai viņus iznīcinātu. Ja? Tad labās baktērijas arī piedalās fermentu sintēzē, kas šķiet barību, vitamīnu sintēzē, tātad B1, B2, B3, B6, K un PP. Tātad aldergēnu bloķēšanā un imunitātes uzturēšanā šīs baktērijas neļauj, viņas noklāja zēnu bārkstnes un neļauj toksiskām vielām uzsūkties asinsritē. Nodrošina arī dzelz, kalciju, vitamīnu uzsūkšanos. Tā ir absolūta vēža profilakse, jo labās baktērijas izdala pretvēža vielas. Ja, uz labā veselīgā zāna mikroflora, tātad acidofīlās baktērijas, viņas tātad nodrošina arī vēža profilaksi un neutralizē indes un toksīnu, kuras nonāk organismā. Un 13. Gadā ir ieviesis jauns termins, tie saucamie psihobiotiķi.
jau tiek nosaukts par psihobiotiķiem. Ja? Šī te baktēriju loma, labo baktēriju loma ir tik milzīga, ja? Kad arī jau viņas ir nosaukts par psihobiotiķi. Diemžēl, ja zanu trakts, nu, protams, arī jauniem cilvēkiem. Ja? Tā nav, protams, tikai vecā gada gājuma cilvēku problēma, bet nav noslēpums to, ka gadiem lietojot medikamentus, ja? Ja bieži vien šie vecie cilvēki lieto ļoti daudz medikamentus, ja? Īpaši, ja tās ir antibiotikas. Ja? Uzturs bieži vien nav šķietrvielām bagāts, tad šīm te baktērijām nav ko ēst, viņām nav ko vairoties. Viņas nevar veikt šīs te savas funkcijas, viņas tiek iznīcināts. Ja? Diemžēl ēdot pārstrādātu ēdienu, tukšu ēdienu bez šķiedrvielām, miltiem bagātu ēdienu. Šīs labās baktērijas tiek iznīcināts un ir pierādīts, ka tā zarnu traktā viņas ir ārkārtīgi maz. Ja? Un tātad visas šīs te funkcijas netiek veikts. Un līdz ar to, ja mēs padomājam, kad ēdiens nonāk zarnu traktā, nu, es pēc tam pieskāršos tādā lietā kā fermentiem, un viņš netiek sagramots. Kas notiek zarnu traktā? Tātad viņš pūst, viņš rūkst. Notiek tātad šī zarnu trakta pūšanās. Notiek burbuļošanas, atraugs, ja? Dažādas nepatīkamas smakas arī, kas izdalās. Ja? Tas viss uzsūcās tātad atpakaļ asins ritē. Ja? Vari pastāstīt, cirkulē tāds viedoklis, kad atrauga tas ir ļoti normāli. Un arī žaugas, ja tur bērnam mēs gaidām atraudziņu, ja? Bet tas jau ir... Nu nav, tas nozīmē to, ka tas zarnu trakts, viņš tā kā nedarbojās pareizi, viņš nedarbojās pareizā virzienā, jā, un tas nebūtu nav normāli. Un šobrīd, protams, nepieskāros tādai lietai kā ūdeniņš šī brīdī, jā, bet tieši nu, mēs runājam par to zarnu traktu, jā, un protams, ka tas nav, tas nekādā gadījumā nav normāli, jā, un tātad... kāpēc arī stāsts ir par šo te zarnu traktu? Un nākošais, kas ir ārkārtīgi nepieciešams visiem dzīvības procesiem, tie ir fermenti. Tad piedalās visās šūnu reakcijās, un mēs piedzimstam ar noteiktu fermenta komplektu. Tiemžēl tas ir pierādīts, noteiktu fermenta komplektu. Un ja mēs šos te fermentus iztērējam, un tiemžēl mēs viņus iztērējam ļoti ātri, jo mēs ēdam pārtiku, kura nav fermentēta, ja mēs neēdam daudz svaigu pārtiku, ja tad līdz ar to neuzņemam fermentus no ārpuses, tad mēs tērējam savu fermentatīvo sistēmu. Un tajā brīdī, kad fermentīvā sistēma ir iztērēta, jo viņai nepieciešama visa, kas piedalās visās šūnu reakcijās, ja tad organismu attīrīšanā, arī gramo pārtikas sagramošanā, tad līdz ar to arī mūsu organismus novaco. Ja, nespēj veikt šo funkciju. Diemžēl ferments, mēs arī nepievēršam tam lomu, mēs neapzināmies to nozīmi un fermentus. Mēs uzņemam maz, lietojot maz svaigu pārtiku. Protams, maz svaigu pārtiku, tāpēc arī dažkārt vecāki cilvēki neizvēlās, jo viņiem ir problēmas ar šo gramošanu. Viņi saka, viņam grūti gramoļas. Ir arī problēmas, teiksim, sagramot jau šo pārtiku mūsdumā. Un arī tālāk, jā, un līdz ar to arī tātad cieš visa šī te gramošanas sistēma. Un kas notiek tālāk? Barības vielas, ja arī ir, barība ir veselīga, ja viņa tiek it kā veselīga uzņemta. Bet ja tālāk nenotiek pilnvērtīgi gramošanas process, pilnvērtīgi šī pārtika netiek sagramota, viss šī te gramošanas ķēde ir izjaukta. Tad līdz ar to arī nav šīs te barības vielas, kuras tiek uzņemtas. Un līdz ar to, ja organismam šūnē nav nepieciešamās aminoskābes, vitamīni, minerāli, kuri būtu jāuzņemts ar zarnu traktu, tad šūna nevar pilnvērtīgi atjaunoties. Viņai vienkārši nav no kā, nav šis te materiāls. Bet savukārt, ja ir šie te pūšanas, rūkšanas procesi, ir šīs te nepārstrādātās vielas zarnu traktā ļoti daudz, tad toties intoksikācija organisma ir milzīga, ja tas uzsūcās atpakaļ. Un vēl jāatcerās to, kad ir pat, kad
Rasnajā zarnā uzsūcas ūdens, jā, un ja ir šie te aizcietējumi, ja vēders regulāri neiziet, ja ir šīs te fēču masas, ja to sauc arī par koprolītiem, jā, tad iedomājieties, kāds ūdens uzsūcās caur zarnu traktu. Tieši tā, jā, un viss tas organisms ir, viņam nekas cits neatliekās slimot un novecot, jā, un ko darīt? Kā palīdzēt, ja? Ko mēs varam darīt šī sakrībā. Pirmais, kas ir jādara. Protams, es sākšu ar to, ar ko mēs vienmēr sākam, tas ir jāsāk lietot ūdeni. Jo dzīvu ūdeni, ūdeni, kuru ir īpaši, ja cilvēks ir vecāks, tātad, lai ūdens uzsūcās šūnā, lai viņš nonāk starp šūnu telpā. Ja mums nav ūdens, tātad šiem te grāmošanas procesi, viņi nevar notikt pilnvērtīgi. Bez ūdens, jā, tieksim, sausumā, gan kūņģis, gan zarnu traktā, gan arī tātad šīs te varības masas, jā, viņas nevar pārvietoties. Viņas nevar pārvietoties, viņas nevar arī šie te produkti, nu, viņi, tā kā, tieksim, tā, tās zarnu traktā sula netiek, nu, pilnvērtīgi, neizdalās pilnīgi, jā. Šķidrums pietrūkst, jā. Tātad arī šī te motorika zarnu trakta būs palēnināta, jā. Un, protams, ka vecākiem cilvēkiem ūdens jāsāk lietot uzmanīgi, un mums ir jāpalīdz un jāiemāc, un arī pašiem jāiemācās dzert šo te ūdeni. Jo šī te tradīcija, cik esmu ievērojis arī man tuvam cilvēkiem, nu, nav, teiksim, ierasts lietot ūdeni. Ne no rīta tukšā dušā, un arī pēc tam vienīgie dzērieni ir tējas, kefīrs, piens, jā, bet liekas šķidrums netiek uzņemts. Jā, bet, protams, jābūt uzmanīgi, jo, jā, nieres nestrādā, tad līdz ar to arī, varbūt sākumā tas ir, nu, ļoti akurāti, maz tāds puslitrs, litrs, un tikai tad pusotrs litrs. Lūcēm kopā vai būtu. Jā, un, jā, ir šīs te tūskas, tad lūcēm, lai palīdzētu izvadīt lieko šķidrumu no organismu, jā, alfa, ja lūcēm, jā, kas atslogos nieres un palīdzēs. Nākamais, ko mēs darām, kas ir tieši vecāka gadu gājuma cilvēkiem, ja, būtu nepieciešams pirmām kārtām es atzīmētu divus produktus. Tas ir asimilators, vai tie var arī būt citi fermenti, tad ir fermenti, kas sāk palīdzēt, šķelt, gramot un pārstrādāt pārtiku. Tas var būt digestēbuls, tā var būt papaja. Tas ir absolūti pirmais, ar ko ir jāsāk. Jā? Nākamais, ko mēs darām, nodrošinām organismu ar saucamajām labajām baktērijām. Jā? Mums ir tāds brīnišķīgs produkts kā Superflora, kur ir pierādīts, ka ir ārkārtīgi daudz šīs dzīvās baktērijas. Un kas ir ļoti svarīgi šī produktā, viņš ir jaunākās pāles produkts, jo ja zarnu traktā nav šķiedrvielas, jeb inulīns, jeb vienkāršajā polisaharīdi, ja, viņa baktērijām ir vajadzīga barība, lai viņas būtu dzīvot spējīgas un ēstu. Ja, un superflorā tātad būs klāt arī jau barība baktērijām. Jo ir pierādīts, ka, ja teiksim, baktērijas labās tiek zarnu traktā, dažkārt arī cilvēki tiešām zina, bet antibiotiku lietošanas un tā tālāk lieto, bet ja viņas netiek barotas, tas ir tā, ka mēs viņas apēdam un viņas tāpatās arī aiziet. Viņas nevar vairoties, viņām ir jāvairojas. Šie ir divi produkti, ar kuriem ir nepieciešams sakt. Ja? Īpaši vecākā gadu gājuma cilvēkiem, tātad uzmanīgi ūdens, fermenti un superflora, lai iekustinātu šos te gramošanas procesus. Ir viena tāda vēl milzīga problēma, kuru es tā kā vienkārši visu nevaru vienlaicīgi izstāstīt. Tie ir parazīti. Tātad, diemžēl gadu gaitā, arī ne tikai gadu gaitā, arī tas ir, protams, iespējams jebkurā vecumā un jebkurā laikā, bet kam ir jāpievērš uzmanība, jā, ko mēs arī aizmirstam, ko mēs arī nenovērtējam, tie ir parazīti mūsu zarnu traktā. Ja? Diemžēl sēnes veido vesels plēves, ja? Vai kā arī, kas ir zarnu bārkstiņas ir netīrs, ja? Tur ir šī te kandida dzīvo, viņi veido vesels kolonijas.
dzīvo arī dažādi citi parazīti, askarīdes, tātad lamblijas, cērms, jā, lenteņi, jā, ir šie te parazīti, jā, par ko mēs aizmirstam, tā kā mēs nepievēršam uzmanību. Jā. Ja šie te parazīti dzīvo zarnu traktā, viņi apētīs to labāko, ko mēs ēdam. Viņi tieši tāpat izdalā savus dzīvības produktus, tas ir vienkāršāk valodā runā, čurā un kakā mūsu zarnu traktā, un tas arī viss uzsūcās, diemžēl, tas viss uzsūcās, un arī cirkulē. Jā, mēs nevaram runāt par zarnu traktu veselību, par grēmošanas sistēmas veselību, ja tajā dzīvo parazīti. Sēnes, jā, vienšūņi, dzīvo sliktās baktērijas un nedod ieso tārpi, jā, kuri tiešām apēd labākās barības vielas. Un mēs nenovērtējam to bieži vien ne bērnam, ne sev, ne arī vecākam cilvēkam. Tas arī, protams, arī ietekmēs psihi, jā, šie te. Organisma intoksikācija, arī viss šīs tēmas, vecuma nervu sistēmas izmaiņas var būt ļoti saistīts ar parazītu klātbūtni. Tātad, jā. Tie ir trīs tādi galvenie aspekti, par ko es runātu, ja mēs runājam par zarnu traktu. Jāatcerās nākošais. Ja zarnu trakts, un es vēl nepieminēju, laks ir tāds produkts, kas ir tāds ļoti viegls, tīrošs produkts, kuru mēs varam piedāvāt vecākam cilvēkam. Jo laks, viņš būs viegls, tā kā, nu, es neteiktu, caurēja līdzeklis, bet mikstinās vēda izeja, ja, jo vajag atbrīvoties arī no tā, kas tur sakrājies, vajag obligāti panākt, lai katru dienu vēders izietu. Tātad par aknu, ja, es tātad arī pastāstīšu par aknu, ja, zarnu trakts, ja mums ir piesārņots, ja viņš nefunkcionē pilnvērtīgi, ja, ja tas viss, par ko es stāstīju. Kas notiek tālāk? Mums pilnībā, no mums ārkārtīgi cieša akna. Ja? Akna ir galvenais, jo viņi ir iesaistīti visos šajos procesos, un viss, kas nonāk asinsritē, viss, kas intoksicē mūsu organismu, akna mums palīdz no tā visa tikt vaļā. Akna cenšas, viņa dara, ko var, viņa strādā visiem spēkiem, bet, diemžēl, viņas spējas nav arī, kā lai to saka, viņas ir diezgan, akna ir diezgan izturīgs orgāns, ja cilvēks dzīvo, ja arī 20% apašums strādā, bet jautājums ir akal jau par dzīves kvalitāti. Ja, jo akna, jo viņa sliktākā stāvoklī, jo viņa sliktāk veiks detoksikācijas funkciju organismā, tātad šī tā vecā cilvēka organismas, nu, protams, bieži vien arī jauna cilvēka organismas, ja mēs ir kā visu laiku runājam par vecākiem cilvēkiem, bet tas sākās jau bērnībā, ja? Un akna ir tā, kas atbild arī par vitamīnu, glikogēnu, olbaltumvielu sintēzi, kolagēnu sintēzi, ja? Tas ir mūsu arī jaunības orgāns, un ja akna ir piesārņota, viņa tikai spēj kaut kādā mērā vēl to organismu attīrīt, lai viņš funkcionētu. Bet šo te biosintēzes, jaunu vielu sintēzes, viņa praktiski nespēja veikt. Un līdz ar to arī tas organisms akal jau noco. Jā. Un ir tāds produkts kā korāls artišoks. Artišoks ir aknu draugs. Viņš veicina žultas cīšanu, kas ir ļoti svarīga remošanas procesā, lai tā augšķeltos, lai samazinātu holesterīnu asinīs. Tātad arī atjaunos aknu šūnas. Šis te produkts ir bagāts ar vitamīniem un aminoskābēm un arī minerāliem. Un ļoti viegli lietojums, viņš arī samazina tūskas. Un vienkārši pa divām kapsulām divreiz dienā tējas veidā, vienkārši ar siltu ūdeni. Ja tātad korāls artišoks būs ļoti piemērots produkts, ja aknu attīrīšanai, kas arī paralēli ir jāveic. Ja. Tā kā atcerieties to, ka grāmošanas sistēma mums ir ārkārtīgi svarīga, ārkārtīgi nozīmīga, jā. Un ja nav sakārto grāmošana, tad mēs vispār varam vairs ne par ko citu nevienot. Jā. Paldies, Vineta! Tagad tā kārti! Jā, būtībā jau īstenībā man tālāk, mans bloks ir asinsrites traucējumi, bet kādēļ mēs varam to asinsriti uzlabot? Mēs nevaram viņu nekādā veidā uzlabot, jo mēs neesam iztīrījuši
zarnu traktu. Ja? Ja mēs neesam iztīrījuši galvenos filtrus, nieras un aknas, ja? Tad mēs vienkārši saprotam to, ka soli pa solim mums ir jāattīrās. Ja? Tad mēs varam pirmajā mēnesī vecam cilvēkam, ja viņš ir pavisam tāds švaks, un kad jau tur var redzēt, visur ir problēmas. Ja? Nav neviena vieta bez problēmām, ja viņam. Mēs vienkārši iemācam viņam pakāpeniski palielinam ūdens devu. Mēs iemācam dzert dzīvu ūdeni, jo visi gremošanas procesi mums notiek tikai ar ūdeni. Ja? Gremošanas sulas visas ar ūdeni tikai ir saistītas. Ja? Tad akne izdala žūti 1,5 litru, aizkuņas izdala gremošanas fermentus, ja viņi nav jau beigušies. Ja? Tāpēc mums vienmēr asimilātors ir, ja? Kas palīdzēs aizkuņim. Tāda dūdens, ja? Redzam nieras aknas, ja? Nestrādā. Nu, nevis mēs redzam, mēs jau zinām, ja cilvēkam, cilvēks ir vecs un viņam ir daudz problēmas, varam paņemt klāt. Teiksim, artišoks ir tas, kas zina akna kodu, ja? Pie tam viņš pie Alzheimera ir arī zinātniski pierādīts Alzheimers, Parkinsons, vecuma demence. Artišoks kā augs ir viens no tiem, kas palīdz, ja? Un lucerna, kas atver nieres, ja? Tātad mēs atveram šīs divas svarīgās izves sistēmas, kas mums visu laiku tīra asinis, ja? Tātad mēs jau palīdzam gramošanas procesiem ar fermentiem, ar ūdeni, artišoks lucernē. Pirmais mēnesis tāds varētu būt, ja? Otrajā mēnesī mēs jau tīram, jo ir skaidrs, ka tur ir noteikti visos jau audos un orgānos ir parazītsēnas baktērijas, ja? Mēs tātad ņemam melno riekstu ķiploku, fermenti mums iet pa žizņina, kā saka, mūžīgi mūžos āmeni, ja? Es pati, ja? Man nav varbūt tur 90 gadi, bet mēs visu laiku ēdam fermentus klāt, ja? Nu, lūk, tātad asimilators, Laks Marks ēda rīzei uzlabojošs, ja? Tātad, lai palīdzētu visu to dabūt ārā, ja? Tīram. Parzīt sēnes, vīrusus, baktērijas, viss, kas tur sakrājies maigi, ja, tātad patīram, ja. Pēc tam nākošā mēnesī mēs varam atkal paņemt, pamainīt, ja, kaut ko iekaisuma procesiem paņemt skudru koka, mīzu, piemēram, ar Silver Max, piemēram, kolidālo sudrabu, ja, patīrīt ārā vīrusus, ja, jo parasti papilomas ļoti daudz veciem cilvēkiem ir, ja, skatāmies kā krelles pilnīgi, ja, uz ādas, ja. Tātad mēs viņu maigi tīram un paralēli, kā Ivetiņa teica, visu laiku barojam zarnu mikroforu, ja, kas ir mūsu otrās smadzenes aizsargātājs un tā tālāk, ja, tās ir superflora dzīvās baktērijas, ja, mums iet praktiski. Nu, es domāju, ka arī visu laiku vajadzētu viņu dzers, vai ne? Visu laiku. Nu, lūk. Un tad tālāk, protams, jā, schēmas pie mums, bet galvenais vārds ir lēnām, patstāvīgi, bet jā, mēs tam vecam cilvēkam visu laiku kaut ko dodam, tad agri vai vēlu viņam organisms atjaunosies. Piekrītiet? Ja? Tātad kā visiem cilvēkiem, kā jebkurai dzīvai būtnēm, un jūs vienkārši to savu veco cilvēku nepazīsiet. Nu, ja jums viņš svarīgs, protams, ja? Man īstenībā bija praksē tāds gadījums, kad arī ar demenci slima māma, nu tāda absolūts dārzenis mājās, ja? Un mēs, nu, teiksim, sāk tīrīt, dot ūdeni, mindset, un meita zvana, viņa saka, klausies, es vairs nedošu neko viņai. Pat kļūst aktīvs cilvēks. Saproties, un tuviniekiem nav plānā tāda lieta, ja, ka tas tam cilvēkam atjaunosies, tas viņi saka, foršāk bija, ka viņa sēdēja un neko nedarīja, ja, tad vismaz bija mierīgāk, tagad sākās kaut kāda aktivitāte, ja, smadzenēs, tad, nu, produkts darbojās, ja, pēc tam, ka mēs bišķiņ patīrījām, mums noteikti ir jādod kvalitatīvs šunusturs, ja, tātad tas ir lecitīns, tātad tas ir omegā, ja, kas ir pierādīts, tad dodam labos taukus, lai tur ir tie reāli pabaroti un protivitī arī nepažēlojam, ja, dodam viņam pāēst, lai tie neironi atjaunojās. Plus asins rites sistēmai ļoti svarīgs, bet vecam cilvēkam ļoti uzmanīgi, sākam varbūt pat ar ceturdaļu tabletīti dienā, ja,
pēc tam nākošajā pustabletīte dienā. Nu, īstenībā kaut vai, ja, pentokan, nu, viņš ir vienkārši superīgs mikrocirkulācijas uzlabotājs. Pusot, tas ir, tur ir C vitamīns, kas asinsvadu sieniņas nostiprina, ja. Riboze un kālijs. Kālija, nātrija sūklis, iekšējās tūskas, ja, tiks arī vadītas ārā. Nu, lūk, asins rites sistēmai vēl mums ir svarīgs, protams, arī vitamīns A un vitamīns E. Un šeit mēs varam lietot fikotēnu. Ja, tur ir gan abi divi ideāls, teiksim asinsvadu veselības nodrošinātājs. Plus arī bilurona. Ja? Ivetiņa stāstīs par locītavo atjaunošanu, bet viņš atjauno arī sirds asinsvadu sistēmas. Tātad, ja mums ir spiediena problēmas vecam cilvēkam, ko mēs darām? Mums īstenībā asimilators, lecitīns un ūdens ir ātrā palīdzība numur viens. Ja? Mēs tātad fermentus divus, ja, teiksim, asimilators atveram vaļā, uzdzeram ūdeni, varam paņemt lecitīnu izkošļāt, ja, tātad uzdzert cārmainu ūdeni ar H500 lēnā garā, ja, pirms vai pēc. Un mēs redzam, ka mēs varam spiedienu normalizēt, jo īstenībā asins sastāvs mainās 20 minūšu laikā. Ja? Ja mums ir asinis biezas un spiediens tiek celts, ja, tad mēs pēc 20 minūtēm iedzerot tādu smuku maisījumu, ja, kas palīdz šķidrināt asinis, par ko es jau sākumā stāstīju, kad es runāju par nervu sistēmu, ja, viņš arī palīdzēs, teiksim, asins ritei, arī krīzes gadījumos. Ja? Un, ja ir bijis insults cilvēkam un ir bojātas, jau, teiksim, smadzeņu šūnas, ja, tad pirmā ātrā palīdzība vienlaicīgi ar to, ko dara, protams, ātrā palīdzība, ja, medicīna neviens nav atcēlis, ja, bet būtībā jādod ir lecitīns, un pēc tam no kaut kādas, tas ļoti atvieglo procesus. Man ir īstenībā praksē ideāli gadījumi, ja, kad ārsti brīnās, ka pēc insultu cilvēks atkopjās un viņam atjaunojās šīs smadzeņu šūnas. Ja. Tātad pat, ja ir bijušas problēmas, cilvēkam var palīdzēt atjaunot šīs funkcijas, ja, izšķīdināt tos trombiņus, tātad koraļu ūdens un lecitīns pēc insultiem. Nu, lūk, tagad mēs vēl parunāsim par kaulu muskuļu sistēmu. Ja. Un tad jau apmēram lielākās problēmas. Ja jūs mācīsiet šito izdarīt, tad īstenībā visas šīs te vecuma problēmas, ja, viņas atrisināsies pašas no sevis. Jo tīrā organismā, kurā ir normāla mikrocirkulācija un pakāpeniski atjaunojas šūnas, nekādas problēmas nerodās, vai ne? Tad locītavu sistēmu, jā. Losītājus, un tas ir arī tas, kas ar laiku, ja man kaut kā pašai pilnīgi griež ausīs vārds vecas cilvēki, jo mums, protams, ar to asociējās kaut kas noteikts, ja tas ir tāds skumšs nosaukums, ja, un tad mēs viņu iezvietām ar vārdu seniori, ja, bet vajag atcerēties, ka es pat gribētu teikt to, ka nu, vecums nav ir tikai organismas stāvoklis, ja mēs šo stāvokli mainam, kaut kas noteikti stāvoklis, ja, tad arī mēs mainam sevi, mēs mainam savu to funkcionēšanu, mēs mainam savu būtību, ja, jo tiešām tie kādi un tas vecums, ja, tam jau nav nozīmes, ja, ir nozīmes mūsu organismu stāvokli. Ja, un par cik mums laiks ir mazliet jau sāk palikt ierobežots, tad par locītavām man bija vairāk sagatavots, bet es pacentīšos tā īsāk pastāstīt par locītavām, ja. Protams, locītavs ir arī tā vieta, kurā dzīvo parazīti. Ja? Tad, kad mums ir akūta locītava iekaisuma, ja, artrīti, tad patiesībā sāpes vai sāpes, ja, tad limfmazgulos ir sēnes, ja, tad ir pierādīts arī, ka hlamīdijas dzīvo locītavās, tu teici, vēl arī amlīs. Stafilokoki, streptokoki, ja, un šis ir tas, teiksim, stāvoklis, ka tur dzīvo kaut kas. Un ar laiku, protams, šie stāvokli nomierinās, bet varbūt šie te hroniski iekaisumi, jo vienkārši rudeņos un pavasaros šie te parazīti aktivizējās, un līdz ar to arī sāk aktivizējas locītavu problēmas. Un viens, ko mēs varam darīt, tas ir, protams,
tīrīties. Jā, tas ir atkal šis jautājums par pretparazitāro terapiju, par skudru koku mīzu, melno riekstu. Tā. Nākamais, kas ir tātad locītavs ar laiku, mums ir šis locītavs tīvums, sausums, jā, krakšķēšana, brakšķēšana, mēs paliekam aizvien maskustīgāk, stīvāk, nelastīgāk. Un šeit atkal jau ir jārunā par ūdens trūkumu, jā, jo tad, ja mums nav šis te ūdens, jā, locītavās nebūs šis te šķidrums, jā, nenotiek, nav pilnvērtīga mikrocirkulācija, ja pilnvērtīgi netiek apasiņot tātad šī te locītava, jā, muskuļi netiek kustināt, ja viss šīs sistēmas netiek kustināts, tātad locītavai kaulam arī netiek pievadītas barības vielas, un līdz ar to arī barības vielu trūkums nosaka to, ka atrafējās, tātad arī tur ir parazītu loma, atrafējās skrimslas, jā, saites paliek, nu, neelastīgas, jā, un veidos viss šis te kompleks, ko mēs saucam par, nu, kā mēs sakām, ir vecums, ko mēs tur varam darīt, jā, un šīs te izmaiņas locītavās arī pat saka, ka kā var pazīt, tiešām, kad mēs jau runājam par vecumu, atkal jau par vecumu, tas ir tad, kad mums ir kupris un galvas priekšu, jā, līdz ar to, vat ir šīs te izmaiņas, jā, kurus arī nosaka to, ka šīta stājas izmaiņa, kurus tu jau arī minēji, kurās viss mikrocirkulācija ir, šīta stājas izmaiņa, tātad nosaka to, ka mainās, jā, tātad cilvēkā ķermenis un viņā stāvoklis, un tad mēs runājam arī par vecu cilvēku. Tātad par locītavām, jā, par produktiem, ko mēs varam darīt. Ir organismā ir 187 locītavas. Es uzzīmēšu, tātad ir kauls, ir divi kauli, tātad ir skrimslis, tātad ir šeit būs skrimslis, tātad locītavs somiņa. Jā, un ir 187 locītavs, un viņas visas ir praktiski uzbūvētas šādi te. Kas notiek ar laiku? Jā, šis te skrimslis, baktērijas viņu reāli apēd. Un veidojas locītava berze un samazinās šķidrums locītavās, jā. Un līdz ar to arī tāpēc locītava kļūst maskustīga, stīva. Un mums nespēja kalpot tā, kā mēs gribētu un kā mēs varētu. Kā mēs varētu locītavai palīdzēt? Mums ir viens unikāls produkts, kā sausumais bielurons. 40 parādīšu, locītavām varam palīdzēt. Šeit viņš satura kondroitīnu sulfātu, kas atjauno tātad šo skrimsli, kur es šeit uzzīmēju, un hialuronskābi, kas atjauno locītāvu šķidrumu. Ja? Un ir pierādīts, ka šos te komponentus var atjaunot, ka skrimslis atjaunojās tad, ja viņš ir palicis vairs tikai 1 mm šonu, un tāpat tās var atjaunot locītāvu šķidrumu. Protams, ir vispār jālieto šķidrums, un šeit būs hialuronskābe, kurā palīdzēs tātad atjaunoties. Bez tam arī šis te produkts tātad ne tikai ir unikāls, ir pierādīti fantastiski gadījumi, ja, ka tiešām cilvēki pēc tam pēc traumām, gan arī vienkārši ar šim te laika izmaiņām nav bijuši spējīgi pilnvērtīgi kustēties, lietojot šo te produktu. Izmaiņas ir vienkārši tiešām satriecušas, jā, atsausmas ir ļoti pozitīvas, jā, ka pāriet tiešām šis te stīvums, sāpes, jā, un locītava atkal jau pilnvērtīgi funkcionē, jā, un es domāju, ka tas ir tik ļoti, ļoti svarīgi, jo mums šodien ir tik daudz, tiek veikts operācijas, jā, un operācijas tātad uz locītavām, jā, tātad ir šīs te gūžu kakliņas locītavas operācijā, un ceļu locītavu operācijas, jā, un ja mēs varam tiešām šīs te izvairīties no šī te procesa, ko sauc par operāciju, jā, tad es domāju, ka tas ir, tad šis produkts tiešām ir sevi pierādīšanī sakarībā un par pilnvērtīgi tātad atjaunot savu locītavu. Tātad, kas attiecās, tātad šis produkts palīdzēs ne tikai locītavām, bet viņš palīdzēs arī visiem pāriem saistaudiem. Saistaudiem mums saistaudi ir visā organismā, tās ir arī sirds vārstuls, tās ir arī, tie ir arī asinsvadi, ja tā ir arī mūsu āda, tā
elastība, ja, izskats, ja, tad viņš jau darbojas ne tikai uz kaulu sistēmu, ja, bet arī uz visiem pāriem skrimšļaudiem. Un vēl skrimšļaudiem ir ļoti nepieciešams tauks kauls. Šeit būs arī nepieciešama ļoti omega-3, ja, kas palīdzēs skrimšu atjaunot. Un arī, protams, aminoskāpes, ja, jo, ja mēs runājam par kaulu sistēmu, mums tā īsā laikā daudz jāizrunā. Ja mēs runājam par kauliem, ja, tad mums tās priešas, ka kauliem galvenais ir kalcijs. Ja, bet pašu karkas kaulu veido aminoskāpes. Tātad atkal jau tas būs protīvitī, ja, lai nodrošinātu kaulu veselību. Un arī, protams, organiskais kalcijs, bet tikai tāds kalcijs, kurš uzsūcās, ja, lai šis kauls būtu stabils. Jo kas notiek ar laiku, ir tāds process kā osteoporoze. Osteoporoze. Kā veidos osteoporoze? Ja mēs ēdam ļoti pārtiku, kuru veidos kāba reakcija organismā, tad organismu asiņu pH vienmēr būs jābūt 7,43. Un lai to nodrošinātu, sārmainie minerāli, kalcijs un magnīs tiks ņemts no zobiem un arī no kauliem un muskuļu sistēmas. Jā, tas ir arī jāatcerās, jā, jo mēs uzskatām arī osteoporozi no vesmā, ka tas ir normāli, un mēs runājam par to, ka, nu jā, ko tur var darīt, jā, un arī gūrs, kakli, lūzums sakam, kad tas savienojums ir ļoti, kaulam ir ļoti tievs un smalks, jā, kāpēc viņš lūst, mēs sakam, kad vecmāmiņā nokrita un pārlūst tas gūrs, kakliņš, jā, kaulam tas savienojums, īstenībā ir otrā, viņš lūst, un tad arī cilvēks skrīt, jā, un šis savienojums ir ļoti, ļoti smalks, un tāpēc ir vērts arī par tiem kauliem padomāt, jo šīs ir ļoti smagas operācijas, arī ilgstoši, protams, ir ierobežotas kustības, jā, un tāpēc ir vērts par to kaulu sistēmu arī padomāt laicīgi, ja pabarot to kaulu sistēmu ar aminoskābēm, tātad ar sārmeņiem minerāliem, kalciju, magnī, un ar omega-3, lai atjaunotu šo skrīnslu. Un, ja mēs arī nepieskārāmies vēl nedaudz arī mocītāju tēmu, es mazliet citā aspektā parunāšu, arī attiecībā par gremošanu, tad liekais svars. Ja tā ir ļoti, ļoti, ļoti liels lods uz locītavām. Un locītavs tiek noslogots un pārslogots. Jā, tad arī liekā svara problēma ir arī būs locītavu problēma. Jā, tas locītājs jau nespēja to turēt. Un lai vispār mūsu kaulu sistēma varētu arī pilnvērtīgi funkcionēt, lai mums nebūtu tātad šis te stīvums, jā, šīs te problēmas, ir ļoti svarīgi arī šī te fiziskā aktivitāte. Un kā Vineta teica, kad, nu, nežēlojiet, jā, bieži vien cilvēku jau liekiet viņam kustēties. Jo, ja audi ir apasiņoti, tad tur nonāk barības vielas, un viņi spēja atjaunoties, un būt pilnvērtīgi, jā, tas arī attiec uz kaulu sistēmu, jo tikai muskuļu kustināšana, mikrocirkulācija viņus atjaunos, jā. Tāpat tās arī, ja mēs runājam par gremošanu, tad, protams, ja mēs kustinām vēderi priekšējo sienu muskuļus, jā, tad arī kustēsies zanu trakts, jā. Ļoti liela problēma ir šis mazkustīgums. Tā kā tā, nu, varbūt šodien mēs varētu beigt. Mums būtu vēl ļoti daudz ko pastāstīt, bet es domāju, ka varbūt šodien mēs beidzam. Jā. Par katru gadījumu, protams, jūs varat zvanīt. Tur ir telefoni, Jūtas telefons, mans telefons. Zvaniet, rakstiet katru konkrētu problēmu. Mēs izrunāsim, mums ir vēl arī unikāli produkti. Teiksim, locīta liekais mazināšana, ja, tas ir inflakors un leksikors un inflakors un bosveli, ja, par visu mēs nevaram izstāstīt, bet būtībā nutriciologiem, ja, mums ir absolūti viss, kas ietver, teiksim, nu, pārklāj visas cilvēka fizioloģiskās vajadzības, vai ne? Tad, lai mēs dabūtu lieko ārā, un to labo mēs dabūtu iekšā, ja? Un kāpēc mēs visu laiku stāstam par karaļu ūdeni un kā piecims, tāpēc, ka mums vajag nevis vienkārši ūdeni, jo ir cilvēki, kas arī veci cilvēki, kas saka, es dzeru, bet man tas ūdens stāv, jā, un nekur neaiziet, ja, es pietūkstu, tikai piepamstu,
Un es nevaru dzert ūdeni, tieši tāpēc arī viņi negrib bieži vien dzert, ka viņiem tas ūdens, kas ir pieejams, viņš nav dzīvs. Ja? Tad pamats mūsu nutricioloģijas vai mūsu, teiksim, darbībā ir tieši bioloģiski pieejamais ūdens. Ja? Kam ir tāds virsmas spraigums un tādi parametri, kas uzsūksies organismā, kas ļaus visu slikto izvadīt un visu labo pēc tam ievadīt. Ja? Jā, jā. Nu ko, zvaniet, rakstiet par jebkuru problēmu vai rakstiet jautājumus un mēs pēc tam uztaisīsim varbūt papildus ierakstu, kur mēs atbildēsim uz jūsu jautājumiem. Es jau šodien tādu akciju uzsāku savā Facebook profilā, ja? Nebaidieties uzdot jautājumus. Nebaidieties uzdot jautājumus, jo es domāju, ka arī vecāku gadu gājumu cilvēku problēmas, ja, tāpēc arī šo tēmu speciālāku, tās arī ir mūsu problēmas, ja, jo mēs esam ar šiem cilvēkiem saistīti, ja, un viņu dzīves kvalitāte bieži vien ir arī mūsu dzīves kvalitāte. Ja. Jo īstenībā tas, kas notiek, īstenībā viens slims cilvēks, viņš var reāli ierobežot visas dzimtas dzīvi, ja. Ja. Viņš pakļauj sev visus, viens tur ved viņu uz turieni, otrs dara to, trešais... Un saprotiet, visi tagad apkalpo šo te vienu, bet varbūt atgriežamies pie šī te viena, palīdzam viņam atjaunoties un atgūt spēju darboties, vai ne? Jā, jo tie ir arī ļoti enerģētiski nozīmīgi process priekš visiem, jā. Jā, un šie te slimie cilvēki parasti diemžēl. Jā, viņi ir enerģētiskie vampīri un visiem ir izdevīgi, ka tev var apkārt. Veseli cilvēki, veseli domājoši un vienkārši veseli. Nu ko, paldies! Paldies! Paldies jums, visiem. Kas skatījāties! Jā, lai mums visiem jaukas, ilgas, laimīgas, bagātīgas, radošas vecumdienas!